Mežonieku saimniecībā ir 24 gan brūnas, gan vēlreibas govis, no kuru izslauktā piena vēlāk top garšīgs siers. Ģimenē ir iecienīts sieru vārīt uz uguns brīvā dabā, jo tam ir pisam citādāka garša. Sierus ļoti sen vāra. Vecmāmiņas un vecmāmiņas ir vārījušas sieru. Un ne jau vienmēr mājā. Vecmāmiņa teica, uz uguns, kura ir garšīgāks. Nu, tas drusku ar dūmiņu atdot un tāda, nu kā zupas arī garšīgākas uz ugunskura. Jāņu siers katrā nodā tiek siets savādāk, cik saimnieču, tik recepšu. Marija Līlija Mežaniece stāsta, ka šobrīd saimniecībā ir ļoti daudz darbu, tāpēc viņa vāra sieru, kurš to pusstundas laikā. Jāņu siers nav iedomājums bez ķimenēm. Mēs vāram tādu ātro sieru. Sakarsē pienu. Tikko slauktu no govs līdz 70-75 grādi. Vēl sūkalas pielējam, skābas. Viņš tāds veidojas biezpiena masa, tā nolej, notecina un zem sloga. Šo pašu sieru var ar daudz dažādām piedevām veidot. Tas būtu dilles, saulespūkju sēklas, kirbju. Mežinieku mājās sierusiem visas paudzes. Laikam tāpēc sieri ir dažādu veidu, gan mazdēla Jāņa izdomātais kausētais siers, gan arī sieri ar dažādiem zaļumiem un ogām. Mums ienam dažādus sierus. Gan tas akmeņa siers ir senlaicīgais, tur ir tikai biezpiens, kāds silda biezpienu, sāli pieber. Un pakarina kaut kur pie mājas, un tur saulītē viņš visu vasaru kalst. Arī mežonieku mājās šovakar iedegsies ugunskurs un skanēs līgo dziesmas. Jānis Mežonieks atzīst, ka līgoti ir skaistākie svētki, kurus jāsina ģimenes un radu lokā.